Labdien! Mani sauc Patrīcija Anna Vilova. Es esmu topošā juriste, šobrīd darbojos ārlietu lauciņā, kā arī esmu diezgan aktīvs sociālajos tīklos. Šodien tiesības ar birojā man ir liels gods uzņemt divus brīnišķīgus viesus un piešķilt empātiju tēmai par vecu. Šodien ciemos ir Anna Madarliede, kura ir jurisprudences studente un tautas deju dejotāja. Labdien, Patrīcija! Kā arī ārsts, profesors Anatolijs Danilons. Labdien! Kā tev šķiet, Anna, vai ir viennozīmīgi apgalvo šobrīd ļoti tādā digitalizācijas laikmetā, ka visi seniori neko no tām tehnoloģijām nesaprot, savukārt visi jaunieši ir tādi IT guru? Nu, es uzreiz varētu teikt, ka nē. Jo arī manā gan draugu lokā, gan arī, ja skatās tādā radinieku pusē, tad, protams, ir, nekā, iedalās, manuprāt, tāpat ir tādi, kas gan saprot, gan nesaprot abās vecuma grupās, bet es zinu arī no savas radu puses, kurš ir izstudējis un kurš ļoti daudz zina par datoriem, ka pat man dažreiz liekas, ka es kaut ko nezinu. Un tāpat arī, man liekas, ir par mūsu jauniešiem, kuri ir tādi ļoti vairāk uz tajiem datoriem un ļoti vairāk uz IT, bet tad ir atkal tādi, kas tā piezemētāk un netik ļoti. Tāpēc es varētu teikt, ka nē, nav tā, ka mēs esam guru un seniori nav tā, es noteikti neteiktu. Kā jūs jūtasties ar studentiem, varbūt, kuri ir auguši tādā digitalizācijas laikmetā un jau piedzimuši ar telefonu rokās un viss ir jāiem? Es studentiem stāstu, vai viņi zina, ir tāda spēle krāsainās līnijas. Tev jāsaliek tā, cik vairāk punktu dabūši. Profesors Daņelāns savos 80 gados ir Latvijas rekordists krāsainajās līnijās. Un tur ir darbība ar tiešām ar datoriem jāliek un jāzina, kur salikt un tā tālāk. Man ir lekcijas labas, man tie cilvēciņi kustās, zarnas kustās. tas ir izstrādāts. Es domāju, ka jā, es, protams, daudzās vietās nezinu, bet savā profesijā, savā lietā, es domāju, noteikti ir laba lieta. Es neteikšu, ka jaunieši ir daudz labāki vai ne. Kaut gan par to runāju, ka jauniešiem ir jābūt. Saka, vai viņš tā iegrimis tehnikā un tā tālāk. Ne, nekādā gadījumā. Vajadzīgs progress, vajadzīgs zināt, jāzina, jā, lūdzu jauniešus priekš un gnīdas nepaliksiet, skatīdamies, tās ir, nē, tikai iegūsiet uz to, jā. Vai jūs piekrītat šādam stereotipam, ka jaunieši ir tādi slinki un arī uzskat sev par mazliet pārākiem? Atkal no dzīves pastāstīšu. Man teica, ai, jaunieši, īpaši man ir ārzemnieku grupas, tagad Latvijas medicīnas universitātē ir daudz ārzemnieku. Tie ir sliņķi, parasti to pavecākas dāmas liedies man stāstam, slēstās un tā tālāk. Mīļie, ja nodarbība darbošanās ir interesanta, no viņa nevar atkauties. Viņš lasa lienu klādu, vai ne tev ķerās aiz sterbeles, vai ne tu netiec pa nodeļu, vai ne kaut kur jāmūk prom. Nav slinks, vai niks tu pats. Ja tu tur muldi garlaicīgi, vai ne kaut ko klukstu, ko viņš jau faktiski pats sen zina, nu viņš snauž pie galda, vai ne tā. Bet kurš tad ir vainīgs? Es gribu zināt, kurš ir vainīgs. Nē, nu varbūt, ka ir kādi drusciņi vairāk slinki, paslinkāki, bet cilvēki ir dažādi. Ar to mēs esam interesanti, ka mēs esam dažādi. Kā tev šķiet, Anna? Vai visi seniori uzskata sev par tie gudriem, ka te jūs zina, kā valsti vadīt pareizi? Nu, tas, manuprāt, ir ļoti interesants jautājums. Te varētu būt tā, nu, kā lai šo atbildi? Gribētos gan teikt, ka varbūt nedaudz, jo dažreiz var just, ka nereti izskan tās frāzes par to, ka nu, mēs jau zinām labāk, jo nu, mēs esam dzīves pieredzējušāki, bet dažkārt man liekas, ka mums jauniešiem tās idejas ir tādas varbūt, nevar teikt radošākas, kā tā kā pārākas, bet man liekas, ka pat ir diezgan vienlīdzīgi un saliekot kopā, mēs varam visi kopā vadīt valsti, nu tā, ka negribētos tā teikt, jo man liekas, ir ļoti atkarīgs arī no tām cilvēku grupām, kas šo saka un apgalvo šās frāzes. Interneta komentārs. Ir skumji redzēt attieksmi pret maniem vecākiem un viņu draugiem tagad, kad viņi ir vairāk nekā 70 gadus veci. Cilvēki runā ar viņiem, it kā viņi būtu bērni vai vispār neredzami. Vai jūs esat kaut ko tādu novērojis pret
vecākiem cilvēkiem, pret senioriem attieksmē? Jā, esmu, bet es tad tā dodu pretī, kā tagad jums dodu, vai ne, ka viņš apsēžās un sāk man runāt kā līdzīgs ar līdzīgu. Nē, nu runāt kā ar bērnu nevajag. Starp citu, es arī, kā saka, ar saviem slimnieciņiem, vai ne, prātīgi ir kādreiz runāju, kā ar bērniņiem, saka, medicīnā neko nesajēdz, vai ne, tieši viņam. Skatos ar gudrām acīm, man ir lūra, ko tas profesors mūdu, vai ne, es to visu labi zinu, vai ne, kauns palika. Ne, prātīgāk jārunā, kā saka, uz to, ja. Es jums pateikšu to, piedodiet, ka varēsiet izgriezt ārā, es pastāstīšu ebreju anekdoti. Man viņas patīk, jo kādreiz tur ir doma. Divi ebreji strīdās. Divi ebreji strīdās. Viens saka vienu, otrs otru. Līdz tam sastrīdās, ka ies pie rabīna, lai rabīns pasaka, kuram ir taisnība. Pirmais ebrejs izstāsta to, kas viņam ir. Rabīns saka, tev ir taisnība. Otrais, kā, bet es šitā te... Rabīns pagriežas, zini, ko, tev arī ir taisnība. Trešais stāv blakus un saka, kā tad tā? Viens saka vienu, otrs saka otru, un tu Rabīns saka, kā bija taisnība. Rabīns saka, arī tev ir taisnība. Es taisnības domāju, ka dažādas, ļoti, dažādas ļoti viens. Precīzi. Kā tavā pieredzē, Anna, vai tu esi novērojusi, ka pret vecākiem cilvēkiem varbūt tavu gada gājumā jaunieši izturās, nu tā, mazliet necienīgāk ar to, ka nu, viņi nesaprot neko. Varbūt pret universitātē, pret profesoriem, pret pasniedzējiem, nu tāda mazliet ņirgājošā attieksme. Nu, es laikam visā šajā sarunas tematā, lai atkal neatkārtotos, nu, vienmēr ir tās grupas, bet man liekas, ir novērojums, ka laikam jo vairāk gadi iet, jo tās paaudzes mazākās kaut kā mainās, bet tur laikam gribētos teikt, ka viss ir tā, nu, kādā sabiedrības grupā tu esi, un varētu teikt, ja dažiem tas liekas stilīgi, kad mani draugi arī tā dara, un tu negribi iepalikt no tā, tad varbūt viņi arī tā dara, bet... To, man liekas, arī, jā, ko tu pieminēji, ka pret maziem bērniem izturas jau, nu, ka varētu viņi ar viņiem vairāk runāt tā pieaugušāk, to es arī esmu pat nedaudz, es esmu tā kā novērojusi, ka, kad es biju nedaudz vēl jaunāk, nu, tas pārējais posms 14, 15, 16, tev gribas jau ieiet tādā pieaugušo, tādā sabiedrībā, jau sāk kaut ko runāt, tu gan zini, ka to ar savu, varbūt, prātiņu, varbūt, tik daudz nezini, bet, ka nedaudz tā, nu, vēl projām runā kā ar mazu bērnu, varbūt nedaudz tā piesardzīgāk, un tas varbūt ir tāds slieksnis, ka vajadzētu tā plašāk, bet nu arī tas jau kā kuram. Bet tā ir dzīves īstenība. Es pastāstīšu, es biju jauns dakteris, jauns biju, es neticēsiet goda vārds, bet es arī biju jauns dakteris. Un tad es strādāju Preiļu slimnīcā, jauns būdams pie maniem atnāk 40 gadus veca lēdija slimnīca. Manā uztverē goda vārds, nu ko tā vecā grezele vēl grib. Es tāpēc jau nāsklāt jau neteicu, bet pie sevis, 40 gadīga, mīļā, bet tagad es domāju, ka 40 gadīga tīri ņemam vai mani, tīri paši medeni. Bet tā, ka mainās, protams, es jūs piekrītu, vai ne, ir jaunietim šķiet viss tā savāk, bet tas ir normāli, vai ne, pamazām noglutinās, vai ne, tā arī jābūt. Tev nav sanācis saskaties ar tādām situācijām, ka tikai tava jaunības aspekta dēļ tevi neņem vērā? Godīgi sakot, tā ir bijis, bet ļoti dažādās lietās, jo manuprāt, varbūt ir tā, ka tā otra puse mūsu gadus uztver nu, visus tā vienādi, piemēram, bet es varētu teikt, ka tā nevajadzētu darīt, jo ir tādi jaunieši, kas, piemēram, arī tās jauniešu saimes vairāk iesaistās politikā, un tad ir tādi, kas to nedara, un tad nu, viņus nevarētu likt kopā un teikt, ka viens zina, otrs nezina. Un tas arī ir, manuprāt, par tām interesēm, jo, nu jā, man ir tā bijis, kad gribas kaut ko pateikt, tu zini, ka tā noteikti būs, bet arī dažreiz tu nobīsties un nesaki, jo, nu, ko tad teiks, lai nesaskarās ar to, ka, nu, tu jau neko nezini vai ir tā mazāk, bet nu, tas nav bieži, vismaz manā dzīves laikā nav bijis tā, ka tā ir bieži, bet ir tādas situācijas, jā. Drīkst, es savilkšu kopā ārsta secinājumi. Jaunība izrādās nav slimība. Mīļie, klausieties, jaunība nav slimība. Arī bērnība nav slimība.
Un arī vecums. Vecums arī nav slimība. Nē, neārstēsim. Slimības ir cita runa. Man tā katru dienu sanāk, vai ne? Gan jauns var būt slims, gan vecs. Veci var būt biežāk, vai ne? Protams. Atgriežoties pie tās, par to salīdzināšanu un pie 40-gadīgās lēdijas, tad man jautājums vēl tāds. Vai ir tāds stereotips, ka cilvēkiem pēc 65 gadiem jau seks vispār neinteresē? Un vai tā tiešām ir, un vai tikai pusaudžiem? Buldēšana nav. Tā ir pusaudža iedomas, vai nekas sekus to. Seks ir normāla lieta. Seks ir vajadzīga lieta, kā saka. Miegs ir laba lieta, kā saka uz tā. Man patīk skupstīt, skaistas lūpas, kāda vaina, lai sieva piktojās, bet es skaistas, ka vaina nav vaina. Nē, tā nav. Varbūt tā. Tā stereotips pieņemts, ko nu ne ir, nu, protams, ar veci tur skupstīties, tur tā, bet nē, seks paliek. Tā, nu, Anna, vai tev liekas, ka senioriem visu dzīve ir pakārtot panorāmai un seriāliem, bet tur pretī jauniešiem vairāk ir sociāli tīkli un Netflix un tādas lietas? Nu, es šeit esmu. Tāda čī. Nē, tā noteikti nav, jo es zinu arī ļoti aktīvus seniorus, kuri dodas visādos pārgājienos ar ģimenēm kopā, brauc un bauda skaisto dabu un laiku ārā. Protams, ka ziņas ir svarīgas, panorāma ir svarīga, bet arī man kā jaunietim ziņas nav tikai kaut kas mazsvarīgs. Un, manuprāt, tā ir lieta, ko mēs iemācāmies varbūt no tām no senioriem par to, ka ziņas tas ir svarīgi, bet tas nav kā negatīvais aspekts, bet tas ir pat kā ļoti pozitīvais aspekts. Bet par tām aktivitātēm dažreiz man pat ir sajūta, ka mēs esam mazāk aktīvi, jo mums ir tas telefons un mēs esam dažreiz pie tā piesaistīti. Bet tā atbildot uz to, tad es teiktu, nē, noteikti nav tā, ka, nu, zinot arī savu vecomā, ka tik var iet laukā, iet staigā, ja es, nu, protams, ir galīga zima un slīdens, tad varbūt nav tik droši, bet arī mums pašiem nav droši iet ārā, nu, kad nepaslīd, nepakrīt kaut kur, bet tā es domāju noteikti nē. Es arī absolūti apgāžu šos stereotipus. Es katru rītu, kad es krāsojos, taisos, pucējos, tad man iet paralēli telefonā rīta panorāma. Un man ir 23. Tā kā es neko nezinu par šīm panorāmas un veco cilvēku sasaisti, jo manā gadījumā panorāma tas ir svēta lieta. No rīta piederās rituālam. Nē, meitenes, televīziju un, teiksim, telefonus nevajag arāt, vai ne? Jūs arī nerājāt, bet daudz krīdā, ai, jaunieši, tev kā tur ir daudz bildes, lūdzu. Tas ir progress, ko es jau runāju. Tas ir ļoti liela zinātnes attīstība, tur liels zinātnisks darbs ieliks, kas ir brīnos un priecājos. Tas ir ļoti labi. Jā, tas ir labi. Bet kustības jātaisa fiziskā aktivitāte jābūt. Nu, kāpēc es varu staigāt? Tu dari abus. Un ļoti labi, izmanto telefonu un darāju viņu mīļšu, labs vai ne, un rukājies pa viņu, skaties, vai ko tu tur un tā, kas patīk labāk uz to, bet arī fiziskas slodzītes. Tas, protams, telefons grib pie tā piesēdu, var arī abus apvienot. Noteikti, mīļie, apvienot abus. Vai jums dzīvē kādreiz ir bijusi situācija, vai agrāk, vai šobrīd, kad tieši gadu skaitļa dēļ ir bijusi kāda priekšrocība vai aizliegums kaut ko darīt? Jā, priekšrocība ir kādam ir bijusi jau kā jaunāks, bet tas arī ir pareizi. Nu, es teicu, ja aicinās tagad taisīt salto vai ne, nu ņems jauno priekšā, nu zināt, ko kā ir vai ne uz to. Varbūt, kā es jums sacīju par tiem gudrējiem, vecajiem vai ne austrumnieku vai ne, viņam ir pieredze, viņš atkal no savā kaut ko ir. Katram ir savs, abi gali labi. Tā gan un kārtē vēl. No par tām priekšrocībām, nu noteikti arī ir, jā, arī kā profesors Danilāns teica, nu mums ir, man liekas, kaut kāds, nu arī uz mums skatās kā uz tādiem jauniem un visu varošiem, bet nu tur jau arī ir tas āķis, ka nevienmēr mēs visu varam izdarīt varbūt, bet dažreiz man liekas, ka varbūt arī darba tirgū tas kaut kur parādās par to, ka, nu jā, nezinu, ir divi cilvēki, kuri ir atnākuši uz interviju, nu, protams, viens otru neredz un tā, bet ka viens ir ļoti, ļoti jaunāks, otrs netik jauns, tad kaut kā laikam pavēlkas uz tiem jauniešiem.
Tas varbūt ir tā, nezinu, vai var teikt, ka tā ir ļoti laba priekšrocība, bet nu, tā būtu tā priekšrocība. Bet atkal tā otra galējība, ko varētu nosaukt, ka mēs varbūt neesam tik dzīves gudri un zinoši un varoši, un kad arī varbūt ir bailes mūs kaut kur vairāk iesaistīt, lai kā saka, neaplaustos, ka viņi taču nezināja. Nu, tā, bet, personīgi es īpaši neesmu saskārusies, nu tik ļoti ar tādām. Nu tā ir darba tirgu arī, zini, kā divi gali, tāpēc, ka jauns cilvēks, skaidrs, viņš pēc universitātes pie tevis atnāk strādāt, nu ilgāk par visticamāk gadu šajā laikmetā, 21. Gadsimtā pie tevis nenostrādās. Viņš jau būs tik daudz informācijas apkārt, tik daudz jaunu gribēsies mēģināt un piedzīvot ar visu to jaunības spāru un zinuli, ka viņš jau tāpatās nebūs patstāvīgs darbinieks. Varbūt, ja meklē tieši tādu patstāvīgu darbinieku, kurš ilgāk būtu, tad interesantāks ir tas kandidāts, kuram ir vairāk gadi, kurš būs vismaz stabils. Jā, jo jā, par jauniešiem un to darbu, kā arī minēji, tad tā ir. Mēs tā plūstam laikam pa to. Ir viena lieta, tad mēs tur esam, un tad atkal ir piesaista kaut kas lielāks vai kaut kas vairāk un ar augstākām varbūt iespējām, un tad mēs atkal aizplūstam uz turieni. Tā vismaz arī ir dzirdēts jauniešu starpā, ka meklē, nu tā pa pakāpieniem, bet nevis tādā konkrētā vietā. Nu to es tā ļoti reti dzirdēju, ka jauniešu starpā, ka ir tā viena vieta, kur tad mēs arī kāpjam uz augšu, bet ka ir tās vairākas vietas, pa kurām tad mēs arī virzamies uz tām karjeras kāpnēm. Tas ir tā izplatītāk, manuprāt, jā. Jā, bet jūs vēl es piebildīšu, ka jaunieši patiešām ir mainīgāki, viņi ātrāk pamaina un visu salīdzinoši. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka jūs jaunieši neesiet dabūjuši pa muguru. Vecis ir dabūjis pa muguru un tāpēc ir prātīgāks. Es domāju, kā bija gal ekal mēs nonākam pie šitā paša jautājuma. Tā ka ne, jaunieši ir kustīgāk, ātrāk, pūstu ar jauno, to vecais varbūt ilgāk domā vai nekas, saka, jo viņš ir uzrāvies. Dabūjis tā, ka vai dieviņās, un tāpēc nav. Labi, labas lietas ir labas, vajag savienot. Jums ir viegli sastrādāties ar tādiem pavisam jauniem ārstiem, tikko iznākušiem? Jā, tikai viņam jādod zināšanas, vai nav jāuzspiež to, ka es esmu. Redziet, vajag parādīt to, ko tu zini un kas te ir, kas ar gadiem sakrāts ir, parādi to, vai ne? Bet nevis tā, ka es esmu Daņelāns, skatoties uz mani, nekuns gaisā, vai ne? Tas jau ir šķībi nepareizi. Nē. Lielīties lielīgam būtu nav vajadzīgs parādi ar savu darbu, un tad jaunieši klausās, o jā, man tāds piemērs bija vajadzāk, ko tas to ir. Bet nav tā, ka vieglāk ir ar vecākiem kolēģiem, vai ir kur ir varbūt zinājuši to sistēmu, kādu viņi bija agrāk? Nu, ziniet, ja sarunāties ikdienā, man piemēram ar pieredzējušu mediķi ir vieglāk sarunāties par medicīnas jautājumiem nekā ar nemediķi, vai ne? Bet sarunāties par seksu man ir gandrīz vieglāk ar jaunu meiteni, nevis. Tā varētu būt, jo, jā. Nu, attiecīgi, kuru mēs aspektu apskatām, jā. Tā, ka pateiksim, ka jaunieši ļoti labi noģeldu un veci noģeldu, vai ne, jāmēģina sapasināt. Un jaunieši, palieciet jauni, palieciet tādi, kā esiet, palieciet mazliet viņu dumji. Tas ir ļoti labi. Ar gadiem paliksiet prātīgi, tikai nevajag pārāk prātīgiem. Nu, palieciet apmēram tā, kā es drusku pusdumšu. Kaut gan esmu daudz ko sasniedzis. Un protams, ir drusciņa pretestība, kā jūs arī pareizi teicāt, man daudzi pacienti nāk, ai, tā ir jauna dakterīte uz to, tāpēc, ka viņa ir jauna vai ne, uz to. Tomēr man ir vieglāk, jo jau sirmi mati, tas jau kaut ko izgājis, vai ne, tā jau. Tas nav godīgi, es piekrītu, kā saku uz to, vai ne, bet tāda dalīšana ir, bet ņemsim viņu pa pilnu, lai ir, kā saka, davīs. Pieredzējušu nu, tāpat kā mašīnas vadītāju, vai ne, kas tikko sācis braukt, vai ne, tu sēdi blakus un trebinies, vai ne, uz tās paidi pedāļus, kur. Un kad pieredzējis braucējis, vai ne, kurš jau vecāks pieredzējis, daudz braucis gadiem ilgi bez avāriem, tas ir labāk. Es pastāstīšu no savas dzīves. Es ilgus gadus strādāju Stradiņas slimnīcā gastroenteroloģijas nodaļā. Profesors, un mums bija vienu reizi nedēļā profesora vizītes.
es turēju un mēģinu atrast kādu vainu klātu, kas nav izdarīts, palīdzēt tie ārstiem, kas saka, jo no malas skatiens ļoti noder, kas saka uz tā, ja. Man kādreiz nāk studenti līdzi, vai ne, un es atceros vienu gadījumu, ka viens galīgi nepieredzējis zaļknābis, bet profesorā varbūt te Žilbera sindroms. Jā, viņam taisnība. Aha, nu tu redzi intuīcija. Tā, kaut ko viņš saprata, ka saka, tā ir vai ne, tas nav teikts, ka jaunais tas ir muļķis, tam tu nekā nebūs vai nekad reiz jauns ar svaigu skatu. Skatījumu dos vēl labāk nekā tas pieredzējušais. Pieredzējušais, tur pneimoniju, vai plīsusi čūla, vai ne uz to. Un jāoperē, obligāti. Jā, piemēram, uz to, jā. Protams, tas ir jāskata, jāpamana, nav jāpalaiž garā, man nekas saka uz to. Bet kādreiz tas, ka tu neesi iegājies, ja viņi, kā sākas, ir parastajā ikdienas sliedēs, vai ne, tad jaunā ar jaunu skatījumu tas ir labi. Es saku, ka vecām pieredzējušam arī jāsaglabā kaut kāds jaunības skatījums. Nu tad tāds noslēdzošais jautājums, vai tāda vienlīdzība vecuma dēļ sabiedrībā ir iespējama? Es teiktu noteikti un simtprocentīgi, jo man liekas, ka šīs divas grupas pat varbūt labākie draugi un izdomāt jaunu pasauli un jaunas idejas, jo Kā var teikt, viens otru papildina, gan ar tām zināšanām, gan ar tām pieredzēm, gan ar to visu bagāžu, kas vienam otram ir. Tāpēc es teiktu, pilnīgi noteikti, jā. Jā, bet es būšu pretī, vienlīdzība nebūs. Un tas ir labi. Vienlīdzība, tas cita runa, ka jābūt kopā, draudzīgi un nevajag sevi uztvert par gudrāko vai jaunietim, veci par muļķi vai ne. Tu, kā es jums stāstīju par to veco grezeli vai nekas saka uz to. To nevajag uz to, ja? Bet vienlīdzības nebūs. Uz savus jauniešiem, savus asums, savus stils, kas saka, un tas ir labi. Un būs atkal kaut kas tas, kas nāk ar pieredzi vecākam. Abi ir labi, abi gali ir labi. Katram savu mīnus, katram savu plusu, bet kopā ejam uz vienu mērķi. Un es saprotu no jums abiem, tad progresa virzienā. Progresa virzienā. Radīns teica, ka arī tev taisnība. Arī man taisnība. Paldies jums liels par šo sarunu. Bija ārkārtīgi jauki kopā padiskutēt un saprast, ka nu tiešām virzamies attīstības virzienā. No sirds ceru, ka nebija sausa. Nē, ļoti, ļoti sulīgi un jauki. Paldies. Paldies arī jums, skatītāji. Paldies.